Ejot startautiskais laikmetīgās mākslas festivāls Survival Kit 14 sākās šodien, 7. septembrī, unikālā vietā, Rīgā, Vidzemes tirgu. Jā, festivāla apmeklētāji aicināt nevien aplūkot divas festivāla izstādes, bet arī piedalīties daudzveidīgu un pārdomas rosinošu pasākumu programmā. Viss tālākās draudzības ir tepat. Kas topē sadarbībā ar Gētes institūtu Rīgā un programmas ietvaros organizatori īpaši aicina piedalīties dažādu pauģu un tautību cilvēkus. Mākslas radīšanas atmosfēru Vidzemes tirgu izbaudīja mūsu kolēģi Ilze Strenga. Tīkams ir viss no gaismas apstākļiem, kas ir ļoti, ļoti mainīgi, ko līdz sāklīt lietus vai parādās apmākušās debesis, pilnīgi mainās visa atmosfēra. Vidzemes tirgus ēka Rīgā jau pat ir kā mākslas darbs. To projektējis arhitekts Reinholds Šmēlīgs. Ēka uzcelta 1902. Gadā. Tirgus saglabājas arhitektūru un tā iedvesmojas arī starptautiskā laikmetīgās mākslas festivāla Survival Kit izstādes arhitektu Stefanu Pavlovski. 70 lampu konstrukcijām, kas tā kā tiešā veidā imitē gadsimta sākuma metāla konstrukcijas. Un tas ir bijis tāds žests, es nezinu, vai apzināts kaut kad pagātnē, un tad īstenībā ar to es arī esmu strādājis. Ideja festivālam ir par tām attiecībām starp Āfriku un Austrumeiropu, par visādām transnacionālām apmaiņām, studentu apmaiņām, konferencēm, un mēs skatāmies uz pagātni, lai raudzītos uz nākotni, kā mēs varētu kopā dzīvot. Tirgus būtība arī ir satikšanās vieta, jo vislabākās draudzības ir tepat. Mākslinieki savos darbos meklē sasaisti, kā satikties dažādām valstīm un kultūrām. Kā vienam otru saprast, telpu piepilda vairāk nekā 31 mākslinieki radītie laikmetīgās mākslas darbi. Es tā kā dzīvēju Francijā, es viņus nomedīju online, kas cilvēki pārdod plasmasas augļus. Olas vienīgais es pati izpūtu pēc latviešu stilā. Es pabeigšu taisīt olām arodbiedrību. Es staigāju pa Vidzemes tirgu kaut kad pavasarī. Un tad sapratu, ka pārsvarā visi augļi un dārzeņi Latvijā nav izauguši, un viņi ir visi importēti no ārzemēm. Spēle klasēs ir manas bērnības atmiņas. Es biju maza meitene, lecu klases. Šīs izjūtas pat vienā lēcienā tagad var salīdzināt ar dzīves sākumu un dzīves beigām. Ir pirmā mīlestība, laulība, arī dzīves beigās nāve. Mani vienmēr saista cikliskums. Festivāla izstādēs norisināsies plaši pasākumu programma skolām, bērniem, ģimenēm, senioriem un cilvēkiem ar garīgā rakstura traucējumiem. Survival Kit atvērtā telpa kļūst par sarunvietu dažādu kultūru cilvēkiem. Mākslinieks ir Žans Kamčanks, dzīvis Kamerūnā, dzīvojis Beninā un tagad dzīvo Francijā, Clermont-Ferrandā. Un viņš vispār krēslu asociē ar tādu cilvēka dzīves gājumu. Tātad tu vienmēr dzīvē meklē savu krēslu, kā metafora tam, ka tu meklē savu vietu. Survival Kit no 7. septembra veselu mēnesi notiks Rīgā, Vidzemes tirgu. Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.